Re, viss ēters ir te! Latvijā ar jaunu ekspozīciju pēc vairākus gadus ilgušās rekonstrukcijas šodien durvis vēris Latvijas okupācijas muzejs. Tā galvenais uzdevums paliek nemainīgs – skaidrot un pieminēt totalitāro okupācijas varu nodarījumus. Turpin Madara Līcīte. Okupācijas muzeja durvis vērtas pēc teju 10 gadu rekonstrukcijas. Melnajai bijušā sarkano strēlnieku muzeja ēkai piebūvēts gaišs pagarinājums, tādējādi pēc muzeja ēkas autora Gunāra Birkerta ieceras, veidota simboliska tumsas un gaismas metafora. Ekspozīcija ir par mums, par mūsu valsti, par mūsu tautu, par ikvienu no mums. Mēs šobrīd atrodamies pirmajā tēmā jaunajā ekspozīcijā, savā zemē, sava valsts, neatkarīgā Latvija. Mēs redzam, šeit ir Latvijas valsts notikumi, šeit ir Latvijas valsts simboli un šeit ir Latvijas cilvēki. Okupācijas var noziegumu parādīt gan skaidrojošā, gan emocionāli uzrunājošā veidā ar daudzām laikmeta liecībām, eksponātiem un likteņu stāstiem. No labirinta palīdz izkļūt gaismas pavadiens, tautas pretošanās, izturība un ticība savas valsts nākotnei. Klāt nākuši jauni vēstures materiāli un radušās jaunas iespējas tos pasniegt mūsdienīgos veidos. Mēs esam trindas tēmā, mēs esam aiz dzelzs priekškara, mēs dzirdam Amerikas balsi no Vašingtonas. Un tā bija tā saziņā, ko mēs šeit, Latvijā, okupācijas režīmā esošie, kā mēs sazinājāmies un kā mēs ieguvām informāciju ar trimdiniekiem, ar pasauli ārpus Latvijas. Te mēs varam pastāstīt tautas stāstu caur tautas locekļu, Latvijas pilsoņu stāstiem gan kara laikā, gan gulagā. Gan pastāstīt to briesmīgo stāstu, holokaustu un lielas latviešu grupas iznīcināšanu. Ekspozīcijas tapšanā vairāk nekā 2,5 gadu laikā ieguldīts milzu darbs. Tūkstošiem stundu pavadīts runājot, skicējot, zīmējot, rasējot, veidojot 867 kvadrātmetru lielo ekspozīciju. Muzejā tiek gaidīti arī paši mazākie apmeklētāji, lai iepazītos ar Lācēna Mika gaitām plašajā pasaulē. Ekspozīcija izvieto 3 stāvos, un apmeklētāji ar to varēs iepazīties no 1. Jūnija. Šeit noslēdzās mūsu stāsts, un mūsu galvenā doma, lai katrs saprastu, ka katrā no mums ir mūsu valsts karogs. Un katrs no mums to karogu nes, un katrs no mums ir atbildīgs par karogu. Valsts prezidents šodien arī pasniedz apbalvojumu muzejam par ieguldījumu mūsu vēstures apzināšanā un identitātes veidošanā. Madara Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.